Internet mārketinga aģentūra Top Media veido katras jomas labākie speciālisti, kas ir iegūši zināšanas gan starptautiskās, gan vietējās augstskolās, konferencēs un semināros, kā arī pašmācības ceļā. Digitālā vide tāpat kā mēs nemitīgi attīstās. Liekot lietā zināšanas un pieredzi, Top Media realizējuši daudz radošas kampaņas, izstrādājuši un ieviesuši efektīvus risinājumus, lai palīdzētu saviem klientiem sasniegt labākus rezultātus un būtu soli priekšā konkurentiem. Mūsu aģentūra nodarbojas ar digitālo reklāmu konsultācijām un izvietošanu. Mēs darbojamies Latvijā 5 gadus jau, bet pieredze mūsu komandai ir jau vairāk nekā 10 gadi, bet šo 10 gadu laikā esam attīstījušies no varbūt nelielu uzņēmumu, kurā bija 1-2 cilvēki, līdz šobrīd jau praktiski 20 cilvēku komandai, kas apkalpo budžetus jau pār pa 12 miljoniem gadā saviem klientiem. Mūsu atslēgas piedāvājums un iespējas, ko mēs darām, ir, ka mēs piedāvājam izpētīt šo reklāmu efektivitāti ar analītikas iespējām un panākt, kad mūsu klientu pircēji vai pakalpojumu pasūtītāji pieaug strauji, investējot ļoti efektīvu šo reklāmas budžetu un saprotot, kur katrs investētais eiro ir ielikts un kāda ir šī atdeve. No tādām jaunākajām tendencēm, kas pēdējā laikā ir, protams, ir automatizācija, reklāma automatizācija un auditorija izvēle. Būtībā arvien individuālāks paliek šīs reklāmas ziņojums, kā komunicēt ar auditoriju, ir iespējams noskaidrot, ko lietotājs interesējas, ne tikai, kad viņš konkrēti kaut ko meklē, bet arī, kad viņš kaut kādu mājaslapu apmeklē, kad viņš skatās kaut kādas piedāvājumas, produktus, kaut vai to pašu Facebook skatās, un ka viņam izvēlās kaut kādas saturu, ko rādīt. Un šī automatizācija ļauj ļoti individuāli šo ziņojumu nodot un tādā veidā piesaistīt uzmanību, tā, ka lietotājs pat nesapratīs, vai tas ir reklāma, vai tas ir konkrēti viņam tikai piedāvājums.